Bisses. Noch Thank you.
Komanda šobrīd ir papildinājusi 4 jauni spēlētāji. Kā no pieredzējušajiem, gan noteikti varu minēt Armanu Seņkānu, kurš jau ir bijis un spēlējis Jelgavā. Plus garajā galā ir Reinis un Rimans, kuriem, es domāju, kad būs milz iespēja šī sezona. Un plus mazais Adrians, kas arī noteikti kurš varētu spēlēt turpmāk labā līmenī. Es kā kapteins komandai novēlu pirmkārt jau veselību, otrkārt demonstrēt labu sniegumu un lai līdz sezonas beigām nākt arvien vairāk un vairāk skatītājs, kā mēs spēlējam un cīnāmies pa augstākajām vietām.